Mani sauc Martins Dukurs, esmu jau sasniedzis pilngadību skeletonā 20 gadus. Martins Dukurs, trasā, brīvā! Trasē bija tāda baigā fīča, un tas bija lifts. Un es atceros, es biju tik maziņš un tik viegls, ka vienkārši lifts negāja. Un tad man tēvs deva, viņš tajā laikā strādāja bobsleju, viņš man deva kaut kādas bobu detaļas rokā, lai būtu kopumā smagāks un tas lifts strādātu. Un tādā veidā es varēju to liftu iedarbināt. Un es biju gatavs 2 stundas sēdēt ar viņu treniņā salt, lai tikai tiktu nobraukt vai uzbraukt liftu. Mums nebija starta ieskrēja nestekādas. Tomas ziedoja savu matraci. Mēs salikām trasē pirmajā virāžā matračus un vienkārši triecāmies iekšā tajos. Protams, citi zākāja, ar ko mēs tur nodarbojamies, bet mums tā vēlēšanās bija un mēs kaut kā tur cīnījāmies. Braucot uz pirmo nometni uz Norvēģiju, skeletona skolu, mēs apstājāmies, ja nemaldos, tas bija Salacgrīvā Unītī, un sapirkām sporta ekipējumu pirmajai skeletona nometnē. Tā kā bijis jautri. Bija laika tāda, ka es teicu, nodarbojos skeletonu ļoti cēlu, bet cilvēki nezināja, kas tas tāds ir. Un tad es dabūju stāstīt, ka galva pa priekš, tā kā kamaniņas brauc uz muguras, mēs guļam uz vēdera un tā kaut kā. Nu, šim īstenībā nekā tāda konkrēta skaidrojuma nav. Šis ir vairāk tāda kā koncentrēšanās pirms starta, tāda sevis savākšana, tad visas domas, visu sakoncentrēt vienā tādā lādiņā. Nu, parasti tā. Es uzguļos uz kamanas, ka es uzskrienu startu. Un tad viens ir, ka es pat dzirdu, kā es pats elpoju. Bet citreiz es pat braucu, pārstāju elpot, noklausos savu startu. Tā arī notiek. Martinam trasas rekords. Martins ir uz uzvaras taktas. Un lejā, protams, pašsaprotam, tās emocijas laužās uz āru. Martins 8. Gadu pēc kārtas iegūst pasaules kausu. To nevar nekur nopirkt, to arī nav tik viegli ikdienā izjust. Mans mērķis ir īstajā laikā un īstajā vietā parādīt savu maksimālo potenciālu. Lai man nav, atbraucot atpakaļ, jānožēlo, ka es varēju darīt to šādi vai tādi. Tajā brīdī, kad es eju uz starta, man ir jābūt pārliecībai par sevi, ka viss ir izdarīts maksimāli. Tas, ko izdarīs pārējie, tas vairs nav manā spēkā. Tā ir tā sastāvdaļa, tas ir tas sports, un tas ir tas, uz ko es tiecos. Acīm redzot, bez tā es vairs nevaru dzīvot. Latvija. Tu esi ar mani. Slavu!